Re, viss ēters ir te! Pilnīgu Latvijas elektroenerģijas sistēmas pašpietiekamību ar papildu HES izbūvu un vēl citām jaudām vēlas sasniegt kustība par pašpietiekamu elektroenerģiju Latvijā. Tā šodien ar savām idejām iepazīstināja plašāku sabiedrību. Un par to Kriša Kāra sižetā. Satversmi saka, tautai pieder vara. Nu tad izmantojam to. Vai arī esam tādi, kā saka, mīksmieši vien esam, ja? Mazums, kas satversmi ierakstīts. Šādu aicinājumu saviem atbalstītājiem šodien pauda viens no kustības par pašpietiekamu elektroenerģiju Latvijā dalībniekiem, bijušais Mālpils novada domas priekšsēdētājs Aleksandrs Lielmešs. Sistēmai būtu jāveidojas tā, lai būtu pašpietiekama, lai paši varētu saražot nepieciešamo elektroenerģiju pietiekošā daudzumā un nevajadzētu pirkt no ārpuses. Vai tas ir sasniedzams mērķis? Es domāju, ka noteikti sasniedzams. Sinerģijā ūdens, saule, vējš, koksne, kas ir mūsu Latvijas resursi. Kustība aicina valsts iedzīvotājus veidot iniciatīvas grupas, lai apspriestu jautājumus par elektroenerģijas ražošanas prioritātēm. Kustība iebilst pret dārgi iepirkto elektrību Nord Pool biržā, kā arī jauniem piedāvātajiem pārvades un sadals tarifiem. Atgādinājums tautai, ka mēs esam visu energo uzņēmumu īpašnieki. Un mums, kā labiem saimniekiem, ir jāprasa, lai šo īpašnieku, kas tautas vārdā pārvalda, ne tikai domā par sevi, bet par tautu visu, kā saka, koplabumu kopumā. Kā vienu no risinājumiem elektrības pašpietiekamības nodrošināšanai, kustība min papildu hidroelektrostaciju būvniecību. Zviedri pirms sāka būvēt ķegumu, izpētīja visu daudzumu un konstatēja, ka uz Daugavas var uzbūvēt 6 hidrostacijas. 3 ir uzbūvētas, bet 3 vēl nav uzbūvētas. Tā kā lūdzu, visiem ir iespēja. Kustības pausto uzskatu liederību par sistēmas maiņu kritizē Latvijas elektroenerģētiķu un energobūves asociācijas izpilddirektors Gunārs Valdmans. Šeit izskanējušās idejas, tomēr, paredz ļoti radikāli, vispār es teikšu pat ne tikai enerģētikas nozares, bet patiesībā pat vispār tautsaimniecības un tiesiskā pamata pārskatīšana. Tāpēc man šobrīd, nu, skatoties uz tiem priekšlikumiem, kādi tie šobrīd, ir ļoti grūti iedomāties, kā tos būtu iespējams materializēt, ļoti nenodarot arī, nu, patiesībā ārkārtīgu lielu varētu teikt, kaitējumu arī gan enerģētikas sistēmas darbībai, gan arī patiesībā tautsaimniecībai kopumā. Valdemans kustības paustajās idejās saredz analoģiju ar politisko domāšanu, kas bija populāra pagājušajā gadsimta beigās. Tā paredzēja enerģētikas nozarei subsidēt pārējo sabiedrības daļu. Kustības dalībnieki sabiedrības locekļus, kas vēlas iesaistīties iniciatīvā, pieteikties aicina līdz janvāra beigām. Kriša Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.